Re, viss ēters ir te! Lielizmēra fotogrāfijas, kas atspoguļo Ukrainā notiekošā kara šausmas no šodienas apskatāmas Rīgā uzvaras laukumā. Tur atklāta izstāde Slava Ukrainai, varoņiem slava. Plašāk Ķirts Zvirbulis. Izskanot Ukrainas himnai šodien Rīgā, uzvaras parkā atklāta izstāde, kas lielizmēra fotogrāfijās atspoguļo kara Ukrainā skaudro ikdienu. Izstāde pēc iedzīvotā iniciatīvas portālā Mana Balse LV izveidojusi Rīgas pašvaldība. Tās kurators – fotogrāfs Ilmārs Znotiņš. Raķetes, bumbas nešķiro tautības. Un ja kāds domā, ka šeit ienāks viņu lielie tautieši un viņus kāds pasargās no bumbām un raķetēm, tad tas tā nebūs. Tāpēc cīnamies un palīdzam Ukrainai, kā mēs varam. Izstāde ir ļoti laba. Fotogrāfijas ir veiksmīgi izvēlētas. Un man tā liekas, ka šajā vietā, viņas atrodoties šajā vietā, viņas vēl vairāk parāda to, ka tas okupācijas piemineklis ir jānojauc. Tas ir ļoti skumji, bet tas ir jāredz visiem, lai saprastu, kas tur notiek un palīdzētu, kā varam. Tādēļ ļoti svarīgi, lai pēc iespējas daudzāk cilvēku redzētu šos attēlus. Mums somiem arī bijušas pašiem savas cīņas pret Krieviju, tādēļ mēs ļoti labi saprotam, ko tas nozīmē, un mēs ļoti atbalstam Ukraiņu tautu. Rīgas mērs gan apgalvo, ka izstāde nav tapusi ar mērķi uzrunāt kādu atsevišķu sabiedrības daļu, bet vietas un laika izvēle tomēr liecina par mēģinājumu sasniegt tieši tos, kuriem priekšstatu par pasaules notikumiem vairāk veidojas Kremļa propaganda. Tādēļ arī tiem cilvēkiem, kas 9. Maijā šeit iespējams mēģinās pulcēties vai nolikt ziedus, būs ļoti grūti šīs fotogrāfijas neredzēt, bet vai šī izstāde viņu sasniegs un liks aizdomāties? Komunikācijas zinātņu doktors Mārtiņš Kāprāns uzteica izstādi, ka mēģinājumu provocē cilvēkus aizdomāties. Šī drīzāk man tomēr liekas ir konstruktīva provokācija, kas veicina domāšanu par kara sekām, par kara upuriem, bet nekādā gadījumā nemēģina varbūt uzvelt kādam šeit Latvijā dzīvojušam tiešu vainu par to, ka viņi nesaprot vai nespēj līdz galam saprast, kas šajā karā notiek. Fotogrāfija izstāde uzvaras parkā būs apskatāma līdz 15. Maijā. Ģirts Zvirbulis, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.